Ventspils valsts pirmās ģimnāzijas direktori Pārsla Kopmane, Ventspils pilsētas domas izglītības pārvaldes vadītājs Aldis Slavinskis un Ventspils augstskolas rektora vietas izpildītājs Kārlis Krēsliņš pagājušās nedēļas beigās parakstīja kopīgu sadarbības līgumu. Tas paredz Ventspils augstskolai un Ventspils valsts pirmajai ģimnāzijai sadarboties nozares izglītības procesa nodrošināšanā, popularizēšanā un attīstības veicināšanā. Ventspils augstskolai tas nozīmē ļoti daudz, jo mums ir svarīgs ik viens students, un kā mēs zinām, tad arī Ventspils valsts pirmā ģimnāzija sagatavo kvalitatīvus audzēkņus, tātad arī tālāk tie būs labi studenti, ja? Tātad mums prioritātes ir informācijas tehnoloģijas, bet arī pārējās fakultātēs mums ir interese dabūt labus studējošos gan biznesa vadībā, gan tūkošanā, gan valodās. Tā kā Ventspils augstskolā tas ir vitāli svarīgi, tad topošo studentu piesaistē. Man gribētos teikt, ka tas ir ieguldījums Ventspils valsts pirmās ģimnāzijas attīstībā, jo mēs esam aktualizējuši izglītības programmas, un lai šīs izglītības programmas mēs varētu īstenot, tad ļoti būtiski ir sadarbība tieši ar Ventspils augstskolu, ar Ventspils augstskolas speciālistiem, kuri gan atbalstīs mūsu pētniecībā dažādos mācību priekšmetos, gan arī skolēnu tālāk izglītībā un arī skolotāji tālāk izglītībā. Ventspils augstskola sadarbojoties ar Ventspils valsts pirmo ģimnāziju palīdzēs organizēt teorētiskās un praktiskās nodarbības skolēniem, tostarp nodarbības Ventspils augstskolas laboratorijās. Augstskola piedāvās skolēniem arī tēmas datorzinātnēs, elektronikā, ekonomikā un biznesā zinātniski pētnieciskiem projektiem, kā arī vadītājs tēmu izstrādes nodrošināšanai. Noslēdzot šo sadarbības līgumu, augstskola kopumā veicinās pedagoģisko sadarbību starp abām iestādēm, sadarbosies profesionālas orientācijas pasākumu rīkošanā un pedagoģiskā personāla izglītošanā. Es domāju, ka tas ir apusēji izdevīgi, jo Ventspils augstskola ir augstskola ar ļoti mūsdienīgu, es teiktu, pat pasaules līmeņa. Es domāju, ka mēs arī piesaistīsim ģimnāzijas klasēs audzēkņus ne tikai no Ventspils, bet no Ventspils novada un citām Kurzemes pilsētām ar mērķi šos audzēkņus sagatavot studijām Ventspils augstskolā. Vienošanās arī sniegs iespēju Ventspils augstskolai sekmēt zinātnes un pētniecības attīstību, paaugstināt konkurētspēju, kā arī ieinteresēt Ventspils skolēnus pēc vidusskolas absolvēšanas studēt Ventspils augstskolā. Šobrīd jā, nē, nu, tie pulciņi, kas ir domāti, kas ir sadarbībā ar ģimnāziju, ja tie tā tad ir viņiem, bet kā tiek izteikti kādi priešlikumi arī no citām skolām, no citiem skolēniem, protams, mēs esam atvērti. Vēl mēs arī sadarbojamies ar Jaunradznām, tātad arī tie, kas varbūt nāk no citām skolām, vidusskolām, ja, bet iet uz apmeklē Jaunradznām, tad atkal viņi var iesaistīties tajos pulciņos. Mēs esam atvērti, ja, tā kā līgums neierobežo tikai, nu, kā saku, noteikts, ja, audzēkts. Ja ir arī citiem interesi, mēs noteikti arī skatīsimies. Bet, pamatā, protams, šis ir vērts uz Ventspils pirmo ģimnāziju, bet mēs sadarbojamies, kā es teicu, jau sadarbība mums ir un arī turpmāk būs ar, nu, visām pilsētas skolām. Tikšanās laikā augstskolas pārstāvi kopā ar ģimnāzijas vadību pārnāja arī aktualitātes nozarē un turpmāko savstarpējo sadarbību izglītības jomā. Ja kāds nejauši